Izskatās nice. Bet vienīgais, vai mums vajag 4 bloku, tā kā koridoru, vai darēs ar 2 bloku koridoru? 4. Ok. Nā, es par 2 varētu darēt. Pie apskatās. Nē, 4. Pie tu otro rocie? Jā. Ok, es tarāku šito te. Es roku vidējo. Es roku vidējo. Es jau roku. Es jau kaut kas neju. Es apakšēju. Ok, pagāj, cik tad te sanāks istabas plātas? Pagāj. Ja te ir viens bloks, te sanāk 1, 2, 3, 4 bloku istabas. Roka uz leju. Kā uz leju? Uz leju, tā kā trepe. Ā, ok. Apak, kas tad te būs? Te nekas nebūs? Siena. Jā. Bet tur vienkārši var kaut ko ielikt. Tur var kaut ko ielikt. Var kaut ko ielikt, bet tu kaut ko liksi? Bet te, zini kā, pagam? Te tā kā būs tāda dēnka ieeja. Rekur. Un te būs dēnka istabi. Un otrā pusē arī būs dēnka istabi. Dēnka istabi. Kāda ēna tam dēnka istabā? Nezinu, kaut ko tur iebāzīsim. Ko tu tur bāzīsi? Nezinu, čestas. Dēnki istaba. Reku te, vai nu te, te sākam trepes likt vai vienu ātrāk, es nezinu, izvēlēs to. Ne. Ok. Es ļoti dēnk. Paskaties, cik dēnk. Es par dienu mēs varam tur ūdeni vai lava aizlikt garām. Bet tas traucē šitai dēnk istabai. Netraucē. Tur vienkārši varēs lūrēt, ja kāds sakā mūs reido, tad ha-ha, es esmu drošībā. Redzam, tad dēnk istabai. Te būs tā kā garena desiņa. Jā, es reāli nezinu, ko mēs ar tām trepēm daram, jo uz kuriem te viņas vedīs? Uz Elli. What's going on? Go ahead and present the computer now.
Mihaila bija vienkārši labāk. Trīs! Ko mēs tad darām? Nezinu. Baigi denka māja. Sveiki visiem! Kāds ir viss mūsu mājām? Ah! Ko tu tagad teiksi? Fuck off! Okei, okei, tā. Man jāizdalas factions. Factions. Okei, virs mūsu mājām it kā ir trīs čaļi, kā saka... Oh my god, man pelego. Kā saka, oh my... Labi, kur... Oh fuck. Kur viņi ir? Kur tu esi? Es dzirdu, kā viņi pelda. Oh, jā, re, kur ir? Lil Hood. Lil Hood Junior. Es tikai ņem visu spawners. F show Lil... Bļēd, nu... Lil Hood Junior... O, re, kur... 1, 2, 3, 4, 5 čaļi! Viņi ir 5 online'ā. Oh my... Pai, please, no... Man zin, ko es izdarīšu, es pīvē jaušu visu spawners. Lai zin, kā, ja man nelagot, pēlēšu tos nūbus atsist. Re, kur tie boti ir? Viņi pazud. Nav vairs? Es neredzu. Es ir kas viss spawners muņiem. Okei, okei. Ak, parādi, kur tev, kur vi... Kur tu uztaisīji zombiju farmu, tu teici, ka tu uztaisīji? Parādi mums tutorial. Ne jau tutorial, bet... Kā lai pasaka? Izrādi vienkārši mūsu jaunu. Viņi te peldu ejā un likot te viņas skaldi. Ā, un te var... Kas te ir? Kas tur ir? Jā, tur es gāju pakaļ spēlēju tikko. Es neesmu tiesīt, mums laikums esīt īdu. Jā, mums ir ļoti krūtas lielas kāpnes šeit. Apakšējais spīfērma. Un te kaut kāda ļoti denka istaba. Tur it kā pigiem vajadzēja spawnoties, bet viņi nespawnojies. Nu, izrādījām mūsu māju, tagad mūsu ticamāk izrēdās. Opaga, viņi ir atpakaļ. Viņam ir gold ranks. Nē, tas ir, tur ir Josh Hazard arī. Pag, es ieaugšu ātri visu ender chest arī. Viņš rakstīja, I can see you. Klap, klap. To you. Nu fa... Mums vajadzēja... Mums vajag uzlikt kaut kādā... Būt forši, mums tur ārā būtu uzlikt hopper un tad... Donate us items and then we'll come out. It's up to you. Come out for a fair fight, or we will raid you. Raid me? Fair fight! Fair fight! Paldies! Es gribētu... Nē, es pat negribētu 2v2, jo man pele lago. Es reāli nevaru tagad PvP. Skaties, viņi visi kaut kur pele. Oh fuck, viņi līdz kaut insane raid taisīs. Tu vari izrakt tādu uz divus ops īdienas aurumus, vienkārši fucking izlaist man tur ārā? A, kāpēc? Kāpēc tu gribi tikt ārā? Es nopirkšu Invis potu un tā kā... Un waterbeating potu. Ja kas nāc lejā? Kas tas bija? Es netīšam. Oj, bļa. Nāc ātri lejā. Kur tu esi? Nāks tajā? Fuck, man izsanāk $30 vai... Lūpēc man ātri waterbeating potion uz 8 minūtēm. Tulī. Es paņemu izgrīmos horror plīt. Nekā ņem, davai. Izročiros tev un tad ejā ātri augšā. Nē, es nešķiru tev. Nekas, manī vēl nav. Kas tur ir aizmīrē? Ūdens? Tur ir jā, uzreiz kā tu izrakst, tur būs ūdens un beldi ātri augšē. Vai nedzer vēl. Tā kā bišku paēsi jau ūdenī un tad izdzer. Noņem tas ūdens. Ok, davai, skrien. Jīt!
ciet. Ok, visu tā. Good luck. Un neredz? Kāpēc nekas interesants nenotiek? Viņi pamanīja mani, viņi pamanīja mani. Nopiet? Tieši tagad es pasaku, kā es nekas... Jā? Jā, viņi pamanīja partikuls. Ej, tu man tā nobiedēji. Dečo tev kaut ko prasa. Tā kā mēs nenāksim ārā, viņš idiots ir. Dievs. Es jau sagatavošu vien... Viņš autists ir! Nu tak... Es rakstīšu we are not coming out. Tas ir to, ka tas ir waste of time, tāpēc, ka mums nekas čestos nav. Es jau esmu sagatavojis we are not coming out for fuck's sake, jo es zinu, ka viņš teiks come out and play! Nelab, nu... Un tagad viņš pusstundu vēl raksta to, ko viņš grib. Vai arī viņš vispār neko nerakst, es nezinu. Viņš maina itemus, viņš neko neraksta. Fucking Peter, es reāli sagatavojos, we are not coming out. No. Jau tagad nefilmā vienkārši pasa. Tad rečiekās fucking... Oh my god, uzreiz kā es no... Es reāli biju sagatavojos jau rakstīt, we are not coming out, viņš uzreiz uzrakstīja. A, kur... Viņš pateica, he is getting mad. Kur? He is getting so mad, it's so funny. MSG. Tas Lil Hood? Nē, tas... Nē, nu... Bet par ko tas Josh runā? Tā kā kurš paliek mēs? Es nezinu. Hood. Ah, Hood. Hood paliek mēs. Mēs. Viņš var fuck-offoties, viņš šeit projām. You should hear him in Discord. Oh. Tu mēs rūtas vēl iet, jo no tam viņam Discordā. Ej, jau tošu viņam runāt. Nē, bet labi, viņi jau gan jau Angļi, un mēs jau neesam baigi Angļi, tu viņi tur ko. Wanna settle it with a 10k headflip. Par ko? Wanna join us? Yeah, sure. Paēvi, tu viņi Discord tev dos, tībā? Welcome. Paēvi, ko mēs viņiem teiksim? Nezinu. Viņi tas jau zils, come out and play you fucking cunt, ko lai mēs sakam? Fuck off, you cunt! Fuck. Lai no vien, ko lai mēs tiem sakam? Nezinu. Hey, guys! Zī, kā viņi ir iespējas, ka viņi kaut kāds fucking bija, viņš ne fucking reklādīja. Bet izliekamies, ka mēs esam sīkie. Hey, guys! Can I join your faction, please? Bet reāli, ko lai mēs jums sakam, ko lai mēs jums sakam, ko lai mēs sakam? Viņš iedavā linku, bet es varu dabūt linku. Fuck. Tu vispār ir pa fuck, es ierakstīju šī ņāte tev privātajā. Paīvi, evu, bet reāli, kā lai, ko lai mēs jums sakam? Ko mēs jums teiksim? Nezinu, tas tā, ja viņš tev prasa pēm, vai tu negrib pēm, tā kā. Ja, dīst. Ja, pagai, ja viņi, ja tas čals ir tas Lil Hood, tā kā, ey, you fuckers, get the fuck out of your house, ko lai mēs jums sakam? Fuck off! Nē, nu, bet es nezinu, ko lai mēs... Es nezinu. Kaut kas mīkliņi tu teikt? Es nezinu, mums kaut ko dēnki jāpasaka, lai labs video. No, es neizdīju. Spied like, subscribe, un... IEJ! We'll be right back.